24. jūlijā, jau šosies dien, 24. jūlijā, uzstādīt Gīnesa pasaules rekordu, izveidot pasaulē garāko dzīvu pakāju ostas ielas promenādu. Un preses konferences sākumā jums dziedāja Ventspils poprupas jūras atmetuma solis Vadīme Kierēru, un mūsu jaunos dziedātājs jūs dzirdēsiet arī turpmāk preses konferences rekordu. Vispirms jums iepazīstināt, tad ir preses konferences dalībnieki. Preses konferencē piedalās Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs, Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja vietnieks Didzis Ušanieks, Ginesa rekords ir neatkarīgi liecinīgi Latvijas mākslas akadēmijas rektors Alvis Mos, Rakvins Eriks Lembergs, Rēlnieki Lieps Mārķiņēks un Olbers Šilovā, kā arī brīvprātīgo paklāju Eglāru Bosnā, Ventspils Dejas Rūtīgas Brieks, vadītāja Everita Pantiļovka. Kā jau jūs droši vien būsiet pamanījuši, šogad mūsu pilsētā valda īpaša gaisotne, jo mēs šogad atzīmējam ar 720. jubileju mūsu pilsētai. Ventspili pamatoti sauc par Latvijas puķu galvaspilsētu, tāpēc nevien droši vien neizbrīda Ventspilnieku centienu arī Ginesa rekordu sasniegšanu saistīt ar ziediem. Un vairāk par pilsētas ieceru sasniegt Ginesa rekordu mums pastāstīt Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāju Aivaru Lembergu un viņu vietnieku Didzmušu. Lūdzu. Jā, labdien! Godātās dāmas un kungi, godātie mēģīgi pārstāvji, paldies, ka jūs ietrušies kuklā punkā un jums interesē labas ziņas. Pagājušajā gadā, apspriežoties ar kolēģiem par to, par 720 gadu jubileju, es aicināju, ka vajadzētu kaut ko izdarīt tādu, kas nebūtu standartā, būtu interesanti un būtu veltījums kāds pasākums, notikums, kāda aktivitāte, nu, ar ko mēs varētu parādīt, ka mēs varam. Un, lai būtu pēc iespējas vairāk šādas idejas, mums iebūtu, pilsētas portālā tika ievietots lūgums visiem portāla apmeklētājiem izteikt kādas idejas. Un kāds no portāla apmeklētājiem, konkrēti, ko mēs nezinām, izteica tādu ideju, ka vajag Ventspilniekiem uztaisīt sasniegt kādu Ginesa rekordu. Un, protams, šī ideja uzreiz tika uztverta kā, principā, kādreiz nē, bet tad bija jautājums, bet, nu, kāds, jo tad Ginesa rekordu grāmatu jūs esat varbūt redzējuši, viņi gana biezi. Un tur tie rekordi ir tik daudzveidīgi, ka, protams, ir var apmūsties sākumu skatīties. Un tad tāda darba grupiņa, ko vada ir Didzis Ošanieks, tos priekšētā vietnieks. Viņiem radās doma, ka vajadzētu, ka būtu labi saistīts ar ziediem, ar puķiem. Jo tas atbūst un Ventspils tam garam. Jo mēs tam tiešām daudz rūpējamies un lielu uzmanību veltam pēc ziediem un skaistumam kā tādu. Jo mēs uzskatām, ka kultūrālu vide, sakārtota vide un daudz ziedu, ka tas rosina cilvēkus labestību un mīlestību. Tāpēc jebko. Nu, lūk, un tad tika aizsūtīts uz šo te Ginesa rekordu administrāciju. Viņiem tāds lūgums teikt izpaust piedodumu. Viņi atsūtīja, ka pasaulē lielākais ziedu paklājs ir sasniegts rekords Amerikas Savienotās valstīs, un tas bija? Vairāk kā 7000 kvadrātmetru. Tad vairāk kā 7000 kvadrātmetru. Ja, tas 0,7 hektāru. Un mēs piemetām, ka tas ir milzu apjoms un ka tas ir pasaulē. Un tad tika izteikt ideja varbūt garāko. Un garākais izrādījās Itālijā, kur? Itālijā, Altri pilsētā, tur nākošais slaids parādām uzreiz. Un tātad varam redzēt, tie ir 1475,86 mēnesi. Jā. 99. gads sastādījuši Altri pilsētas iedzīvotāji, līdzīgi kā mums tas ir notiks Ventspilī. Nu, tā kā... Jā, un tad varbūt Didzim pasakīt, kā mēs nonācām līdz tam, ka tie nebūs viss ziedlapiņas, bet ka tās būs puķu kodos puķes un citas atbilst vai neatbilst prasībā. Jā, nu, kā mēs arī paši bijām izbrīnīti par to, ka tās ir ziedlapiņas Alatrīga pilsētā. Un ziedlapiņas tas nozīmē, es varbūt bijuši klāt, lai visi zina, nu tad noplūk no Santenes ziedlapiņas un viņas izbārstīt.
jeb salikt skaisti un veidot no viņiem tādu pakalpojumu. Nosacīt tas ir vieglāk, vismaz puķu skaitam ir jābūt mazākam. Taču Ventspilī mēs esam tomēr pieņēmuši lēmumu, ka tie būs puķu kodi, un mums arī Ginesa rekorda administrācija šādu akceptu deva, kad no puķu kodiem puķu kodos audzētas puķis tātad būs tās, kas veidos pamatu šiem te ziedu paklājumu. Un tas tika saskaņots, un tā filozofija, kāpēc ir puķu kodi, ir gaužām vienkārši. Tā ir arī ekonomiska apsvēruma, un arī tā ir ilgspēja, ilgdzīvošana. Un pēc paklāja, tātad mēs vēlāk arī prezentācijā rādīsim, tas puķis tiks izmantots pēc paklāja tapšanas. Tur pretīgi ziedlapiņas būtu nākamā dienā vai pēc dienas jāizmet ārā. Varbūt vienreiz par tiem tehniskiem prasībām, ja? Jo tās tehniskās prasības nu, nav tik vienkārši kā pirmā mitrī valīties, un kas ar būs jākontrolē mūsu tātie kontrolējumi sabiedrības. Jā, nu vispirms tātad kolēģi ir jāpārsit rekords 1475 metri, tas galvenais uzstādījums. Un vēl otrs uzstādījums ir, ka paklāja platumam ir jābūt ne mazākām kā vienu metru. Nu tāpēc mēs esam uzlikuši 1500. Un 1500 ir atzīme, kuru mēs garantējam, ka no pilsētas pašvaldības tas tiek organizēts, brīvprātīgi tiek iesaistīti. Ir organizētas pasākums. Tālāk jau aiz 1500 metriem tā būs visas Latvijas un Ventspils varēšana pierādīt, jo mēs garāk uzliksim, jo teiksim, tas rekords būs nu, teiksim, ilgmūžīgāks. Un to garumu mēs tātad papildināsim ar to, ka mēs tiks nodrošināt šī puķu tirsniecība uz vietas, un arī, protams, cilvēki pirms tam ir jau sākuši audzēt puķus, bet par to nedaudz vēlāk. Bet konkrēti par specifiskām prasībām, tad galvenā prasība, lai nostājieties šādā pozā, no liecinieku arī šeit ir klātesošie, jūs nedrīkstat redzēt cauri pamatu. Šeit ir tā sakārtots, ka nu, personīgi es mums pamatu neredzu. Un varbūt neskatāmies no sāniem, bet skatāmies tieši no augšas tagad, jo viņi būs vien pie otru salikti, un tad tie būs 1500 metri, un jums tātad tas būs galvenais, kas jums jāseko līdz. Protams, puķēji jābūt jau dzīvā, viņas nedrīkst būt mākslīgi audzēt, un tas ir tātad no plastmases vai dekoratīvas, jā. Un tie ir divi galvenās lietas, jā. Un, protams, pārējos mēs varam redzēt šeit arī